Thank you.
Pirmreizējā sastāvā priekā, tādā pamata. Un šī nākamā dziesma ir tapusi no sena demo pelniem un varētu būt saucama par jaunu. Tā kā 2,5 dimensijas, tas nav īsti 3 dimensijas, bet apmēram jauns. Thank you.
Thank you.
Tur ir saka, Artūrs Rāķis, tur ir Oskars, tur ir Kristīna. Pasakam paldies. Paldies, Kristīna, kur viņi būtu. Mēs sapīvējām, esmu tevi.